Es jums īsumā pastāstīšu par mācībām, kas šeit norisinās, šeit Liepājā. Tās ir starptautiskas ūdenslidēju mācības Daiveks 24. Šīs mācības notiek rotācijas kārtībā starp trīs Baltijas valstīm. Viens no primārajiem uzdevumiem ūdenslidējiem ir veikt specifisku kuģu vraku pārmeklēšanu, kur iepriekš jau zināms, ka tur ir sprādzēm bīstamie objekti. Tad ūdenslidēji pārmeklē kuģi, veic šo sprādzēm bīstamo priekšmetu identifikāciju, izcelšanu, pārtransportēšanu un galējo iznīcināšanu. Tad parastais ūdenslidējs ierodās no rīta dienestā, no rīta ir uzdevuma došana, instruktāža. Kad viņš ir saņēmis uzdevumu, viņš jau gatavo no savas puses, tālākās darbības instruēja savu komandu. Ūdenslidējs sagatavojās, visu nepieciešamo ekipējumu iekrāmē laivā, ar laivu dodās uz iegremdēšanās vietu. Un tad attiecīgi iegremdēšanās vietā jau meklē šos spradzēm bīstamos priekšmetus, jau sagatavo pārtransportēšanai. Nākšā dienā iespējams jau viņi veiso pārtransportēšanu un pēc tam jau plāno spridzināšanas darbus. Zemūdens robotu komandām arī ir uzdevums, viņiem ir iedoti mācību rajonu, kur viņi meklē arī spradzēm bīstamos priekšmetus. Šī ir mācība jau trešā diena, jau ir atrasta vairākās 100 spradzēm bīstamie priekšmeti. Un es domāju, ka šis skaits tikai palielināsies, bet kopējais skaits ir pietiekami liels. Un darba būs daudz mums.